Gulbenē mīt kāds īpašs kultūras stāsts. Senioru teātris, kas pašlaik ir vienīgais šāda veida teātris visā Latvijā. Tas apvieno cilvēkus, kuriem skatuve ir ne tikai hobijs, bet arī iespēja parādīt, ka radošais gars un dzīves enerģija nepakļaujas vecumam. No šā gada kolektīvs oficiāli ieguvis teātra statusu un jau paspējis apliecināt savu profesionalitāti. Pirmajā skatē iegūta augstākā, pirmā pakāpe. Senioru teātris darbojas pirmo sezonu, tādu pilno pirmo sezonu, un mēs sanācām kopā pagājušā gada rudenī. Un tā ideja radās vasarā, kad kas tad mums ir novada aktīvākā iedzīvotāju daļa, protams, ka seniori. Un kāpēc, lai Latvijā nebūtu viens senioru teātris? Un tiešām, tas sākumā bija tāds izaicinājums uzsaukt šo ideju un sanāca tiešām, manuprāt, ļoti labi, talantīgi seniori, kas vēlās darboties. Un jā, šobrīd arī mēs esam 16 aktieri. Lai gan teātra nosaukums vēl top, kolektīvam jau no paša sākuma bija skaidrs. Svarīgākais ir izlemt, kādu izrādi spēlēt. Tas izrādījās izaicinošs jautājums, jo repertuārā praktiski nav materiāla, kas būtu paredzēts tieši senioru aktieriem. Protams, ka es jau biju pirms tam padomājis par to, kas tas varētu būt, un radās ideja, kas tad varētu seniorus visus vienot tādā līdzīgā vecuma kategorijā, un tad izdomāju, ka tas varētu būt skolas salidojums. Un sākumā viņi skeptiski skatījās, jo, protams, ka viņiem bija jāsaprot, kas tad ar mums strādās, kas tā būs, kas tā tāda vispār ir un ko viņa no mums grib. Mēs izdomājām spēlēt viņu pašu atmiņu stāstus. Tātad izrunājām par to, kā tad kuram ir gājis skolā, kādas situācijas ir bijušas, jo tie bija tālie gadi, 65. gads. Un pēc šiem stāstiem mana kolēģe Jaungulbenes tautsnama vadītāja Laura Iermacāne dramatizēja šos stāstus un izveidoja stāstus. Vecākajam aktierim teātrī ir 85 gadi, bet vidējais vecums kolektīvā sasniedz 75. Un kas vēl? Gulbenes senioru teātris jau ir spēlējis viesizrādes dažādās Latvijas pilsētās. Jau nospēlētas 7 izrādes un interese par kolektīvu tikai pieaug. Strādāt ar senioriem ir vienkārši kolosāli, jo viņi ir ļoti organizēti, viņi ir ļoti precīzi, vienmēr mēģinājumā būs laikā. Un šobrīd tas nav vairs jāstāsta, bet šobrīd es zinu par katru aktieru slimību. Ja viņš saslims, pirmais cilvēks, kam zvana, ir režisors, pirmais cilvēks, kas zina diagnozes, ir režisors, jo, tā kā visa dzīve pakārtota. Jo tieši tā, pirmām kārtām man tas ir kaut kāds jauns posms dzīvē, un viņiem noteikti. Vaicājām arī pašiem teātra dalībniekiem, kā tad patīk spēlēt teātrī? Ļoti. Tikai, diemžēl, kad gadi un tā veselība nav, ka tu nevari tā brīvi un droši, bet, patīk. Jānim Medniekam ir 85 gadi, bet viņš jau jaunības dienās aktīvi devās uz teātri un stāsta stāstus, kā studenti bez kapeikas kabatā arī tikuši uz kādu izrādi. Un pats spēlē trupā uz lielās skatuves. Savukārt Mārtiņš Kokars norāda, ka katram cilvēkam savs motivators. Tāpat arī viņiem. Uz mēģinājumiem brauc no Gulbenes novada Daugstu pagasta. Mums ir savs motivators, nevar jau mājās sēdēt, kaut kas jādara. Cik bieži jums ir mēģinājumi? Reizi nedēļā. Vēl mums bija iespēja satikties ar, nebaidīšos teikt, kolektīva dvēselīti un arī zelta aktrises nominācijas ieguvēju Sofiju Sudarovu. Viņas dzirksts 84 gadu vecumā ir apbrīnojama. Savā mūžā bija pedagogs 50 gadus. Un klases audzinātāja arī. Skolas laikā es spēlēju teātri. Bet tad, kad es biju darbā, man it kā nepietika laika teātrim. Šeit Gulbenes pusē man tas gods tika nonākt šī teātra trupā. Mani izvēlējās arī. Tā. Ja ir runa par tagadējo teātra trupu, es teiktu, ka tā ir zelta trupa. Jūs droši vien zinat, ka šo trupu tika nodibināta iepriekšējās sezonas sākumā,
Un martā jau bija pirmā izrāde. Tas nozīmē, ka pieteikšanās. Ja? Es domāju, ka es jums pateikšu tā, kāpēc es to saku, ka tā ir zelta trupa. Tas, ka man te šī pēdējā izrādē iedeva zelta aktrises nosaukumu, tas nav pārsteigums, jo, ja es tur tēloju audzinātāju un mūžā bija 3 klasēm, un ja šitie mīļie, cienījamie, visi, kuri te sēž, ja, gan tajā pirmajā izrādē, gan šī konkursa izrādē, viņi parādīja, ka ir mani pieņēmuši. Tad žūrijai vienkārši nekas neatlika, viņiem viens ir jāizvēlas. Un es to nosaukumu veltu visai trupai. Teātris Gulbenē ir kļuvis par vietu, kur dalībnieki ne tikai rada, bet arī atrod savu ikdienas prieku. Nākamais lielais projekts, ko kolektīvs ir iecerējis, ir izrāde par dzīvi aprūpes centros.